Латвия. Именно здесь, по прогнозам некоторых американских экспертов, начнется Третья мировая война. Прибалтийская республика уже сегодня рискует повторить путь украинского Донбасса. АСВ публицует картейс пэтиумс пар потенциалу кар Балтия. Джеймстаунс пэтиум центр документ, ка айсаргат Балтийс валстс, ир льот детализэц, та авторс ир АСВ айсардзības университатс профессорс ун НАТО милитарас колледжис декаанс Ричардс Хукерс. Ун виņa galvenais secinājums, diemžēl, nav Latvijai iepriecinošs, un proti, Latvijas aizsardzība tās pašreizējā veidolā nav adekvāta, lai aizsargātu Latviju un Krievijas iebrukumu gadījumā izturētu pirmās pāris nedēļas, kamēr ierodās NATO papildspēki. Labā ziņa gan ir tā, ka viņaprāt, Baltijas aizsardzība tomēr nav bezcerīgs pasākums, Baltija var aizsargāt pret Krievijas iebrukumu, taču tam ir vajadzīga nopietnāka pieeja no pašu Baltijas valstu aizsardzības resoru puses. Par pašu pētījumu. Pirmkārt, tajā analizēts, kā tieši Krievijas agresija varētu izpausties un secināts, ka hibrīdkarš un nekonvenciālā karadarbība visdrīzāk nespēlēs galveno lomu. Tāpat arī kā tie nebūs zaļie cilvēciņi. Ja Krievija izšķirsies par agresiju Baltijā, tad visdrīzāk tā būs neslēpta militārā operācija ar skaļiem draudiem pielietot kodolieročus. Mērķis panākt, lai nenostrādātu NATO 5. Pants un NATO partneri izlēmt neriskēt ar kodolkaru Baltijas dēļ. Ja tas notiktu, Putinam būtu izdevies īstenot visu pēckara Kremļa saimnieku sapni, NATO kā organizācija faktiski pārstāt eksistēt. Pētījumā secināts, ka uzbrukumu Baltijai Krievija veiktu tikai tad, ja būtu atbilstošs starptautiskais stāvoklis. Piemēram, ASV būtu iestigusi karos vai būtu nopietna krīze Eiropā. Līdzīgi kā tas bija 40. Gadā, kad Staļins iebruka Baltijā dienu pēc tam, kad rietumu frontē krita Parīze. Rezultātā ārvalstu presē Baltijas okupācija toreiz pagāja faktiski nepamanīta. Kā saskaņā ar pētījumu visdrīzāk norisinātos Krievijas iebrukums? Pirmkārt, Krievijas rietumu kara apgabala spēki 7 līdz 10 dienu laikā tiktu pārvietot Baltijas pierobežā. Visdrīzāk militāro manevru aizsegā, līdzīgi kā pirms iebrukuma Ukrainā un Grūzijā. Ievērojami Krievijas spēki izvietotos Baltkrievijā. Uzbrukumu visdrīzāk veiktu Krievijas 1. Gvardes tanku armija un 6. Sauzemes spēku armija. Krievijas primārais mērķis būtu ieņemt soli, koridoru un nogriezt Baltijas valstis no pārējās Eiropas. Ja tas neizdotos, tad no ziemeļiem okupēt Igauniju un iespējams arī Latviju, lai demonstrētu NATO nespēju iedzīvināt 5. Pantu. Iebrukums Latvijā visdrīzāk virzītos pa Asi, Daugavpils, Jēkabpils, Rīga, izmantojot mehanizētās vienības un helikopteru desantu, kas censtos sagrābt tiltus pār Daugavu. Galvenā karaspēka kustība notikt izmantojot Latvijas auto un dzelzceļa infrastruktūru. Būtiski loma iebrukumā būtu gaisa desantnieku vienībām, kuras uzbrukt infrastruktūras un militārajiem objektiem dziļi Latvijas teritorijā. Ja šāds uzbrukums notiktu šodien, ir pilnīgi skaidrs, ka Baltijas aizsardzība sabrūkt pirmajās pāris dienās. Tā secina pētījuma autors. Kas ir jādara, lai tas nenotiktu? Pētījumā ir sniegts vairākas rekomendācijas ne tikai Latvijai. Tur ir ieteikumi, kā efektivizēt visu NATO komandstruktūru reģionā, kā un kādas NATO vienības dislocēt Austrumeiropā miera laikā, pie tam izejot no šodienas realitātes, apzinoties, ka pārskatāmā nākotnē netiks pieņemts politisks lēmums izvietot Baltijā lielākus NATO partneru valstu kontingents nekā tie ir šodien, proti pa 1000 vīriem katrā valstī. Kas ir vajadzīgs no pašām Baltijas valstīm? Nodrošināt spēkus 7 brigāžu lielumā, 2 brigādes Igaunijā, 2 Latvijā, 3 Lietuvā. Ja Igaunija un Lietuva ir ceļā uz šo mērķi, tad Latvija tālu atpaliek. Spēki ir daudz par mazu, lai kaut cik nozīmīgi laiku pretotos. Sagaidīt, ka karadarbība notiks kaut kur gaisā, raķetēm vai kibertalpā un ka reālus karavīrus praktiski nevajadzēs, ir liela kļūda, norāda pētījuma autors. Karavīri ir nepieciešami un pašreiz viņu skaits ir nepietiekams. Pētījumā ieteikts ieviest obligāto militāro dienestu, kas minēts kā efektīvs, pie tam salīdzinoši ar profesionālo dienestu, lētāks veids, kā kāpināt apmācītu karavīru skaitu. Kad uzdevu jautājumu pētījuma autoram vai pašreiz ieviestā aizsardzības mācību skolās nevarētu būt kā alternatīva obligātajam militārajam dienestam, atbilde bija īsa – nekādā gadījumā. Attiecībā uz zemessardzes pētījuma autors uzskata, ka tai nenoliedzami ir būtiska loma kritiskās infrastruktūras aizsardzībā un nodrošinot rezervistus kara laikā, taču tā nav un nevar būt alternatīva regulārajai armijai.
Tikmēr Latvijas aizsardzības ministrija turpina noraidīt iniciatīvas par obligātā militārā dienesta atjaunošanu. Pat šodienas situācijā, kad Latvija ir palikusi faktiski vienīgā valsts reģionā, kur tas vēl nav izdarīts. Ja sākotnēji skanēja, ka obligātā militārā dienesta ieviešana būšot izdevīga Maskavai, tad tagad tiek uzsvērts, ka principā to varētu ieviest, bet tad jārēķinās, ka aizsardzības budžets dubultosies no 2% līdz 4% no IKP. Kad minēju šo aizsardzības ministrijas argumentu pētījuma autoram, viņš komentēja, ka šādas aplēses neatbilst tai informācijai, kas ir viņa rīcībā. Uzturēt profesionālu armiju ilgtermiņā viennozīmīgi ir dārgāk nekā izmantot obligātā militārā dienesta karavīrus. Un noslēgumā. Par godu pētījumu publikācijai Vašingtonā tiks sarīkots vairākas paneļa diskusijas, kurās ASV militārie eksperti sprieda, vai un kā NATO aizstāvēs Baltiju, ja Krievija tai uzbruktu. Un viens no ekspertiem pateica pavisam tieši: viss atkarīgs no baltiešiem pašiem. Ja viņi demonstrēš paši, ka ir gatavi sev aizstāvēt, nest upurs un cīnīties, tad rietumi nestāvēs malā. Bet ja paši būs inerti un meklēs atrunas, to pašu visdrīzāk darīs arī rietumi.